Jau 4. Gadu darbojas Daugavpils pilsētas domes līdzfinansējuma programma sakrālā mantojuma saglabāšanai. Arī šogad reliģiskās draudzes var pretendēt uz pašvaldības atbalstu sakrālo vērtību izpētei, konservācijai, restaurācijai un citiem darbiem. Programmas dalībnieki var saņemt līdzfinansējumu līdz 75% no darbu kopējās summas, bet ne vairāk par 5000 eiro. Pieteikumus var iesniegt līdz 1. Aprīlim. Sakrālā mantojuma objektu saglabāšana un restaurācija ir atbildīgs un sarežģīts process, kas parasti prasa ievērojumus ieguldījumus. Tāpēc baznīcu draudzes ļoti labprāt izmanto iespēju saņemt pašvaldības atbalstu, lai paveiktu darbus, ko ar pašu līdzekļiem vien būtu ļoti sarežģīti īstenot. Līdzekļi tiek piešķirti dažādiem mērķiem – gan sakrālā mantojuma izpētē un būvprojektu izstrādei, gan ēku un svētbilžu konservācijai, restaurācijai un atjaunošanai, gan telpu un piegulošo teritoriju pārbūvei, remontam un labiekārtošanai. Programmas pastāvēšanas laikā ir uzlabojies daudzu Daugavpils dievnamu vizuālais veidols un funkcionalitāte. Ir atjaunotas dievnamu fasādes un logi, uzstādīti jauni un restaurēti vēsturiskie žogi, remontēti jumti un pamati, risinātas apkuras un ventilācijas problēmas, būvētas lietus ūdens noteces un kanalizācijas sistēmas, ierīkotas akustiskās un apgaismojuma sistēmas. Vairākas draudzes sagatavojušas projektus, lai drīzumā uzsāktu baznīcu telpu un teritoriju labiekārtošanu. Nākamajām paudzēm saglabātas ļoti senas un vērtīgas svētbildes, kuras iekonservē un restaurē labākie speciālisti. Ir paveikts liels darbs, taču priekšā vēl ir ļoti daudz darāmā, tāpēc interese par sakrālā mantojuma saglabāšanas programmu nezūd. Iesniegt pieteikumu dalībai tajā var līdz šī gada 1. Aprīlim. Jautājumu gadījumā var griezties pilsētplānošanas un būvniecības departamentā. Speciālisti atgādina, ka par izmantotajiem līdzekļiem ir obligāti jāiesniedz precīzas atskaitas. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.